Šis ir pieci. Pieci brauc, pieci portrets, Kaspars Mauriņš, Kristīna Kramarovska un līdzīgi kā tikko dziedāja Rīgas modes, izdzērbs tevi ar acīm, tā Kristīna Kramarovska uzzīmēs tevi ar... Izdzērbs aigu. Uzzīmēs tevi ar lūpām, jeb vārdiem. Kaspars, tu esi tik lirisks, filmīgi, es nezinu, kā sākt labvakarā, ik sākšu ar labvakar. Ja Kaspars ieslēgs tev mikrofonu, tad arī tu pateiksi labvakar klausītājiem. Labvakar. Kā jūties? Lieliski. Tu tikko nāc no fotosesijas, ko bildēji? Bildēju oktobra modas tendences žurnālam UNA. Oho, kas te būs rudenī? Kļošas nāks atpakaļ? To gaidiet jaunajā numurā. Bet nu mēs bildējām ļoti košās krāsās, parādījām, ka rudens var būt arī ne tikai melns un palāks un brūns. Mm-hmm. Tā kā jāgatavojās ar košām krāsām, vai ne? Mm-hmm. Tiem, kas tikko pieslēdzās, jāsaka, ka Aiga Rēdmani. Jā. Ir studijā. Aiga Rēdman fotogrāfa ir studijā. Jā, nu tas bet pavisam kurš, precīzi. Bet kurš tā nezina Aiga Rēdman vai ne? Arī, es īstenībā nezināju. Vēl pēc pēdējā, nevis pēc pēdējā, bet pēc pirmspēdējā UNAS vāka, kur vai ir Viķa Freiberga visā savā godībā, un tā arī bija tava bilde, vai ne? Mm-hmm. Aiga, pastāst par šo izaicinājumu, kas ir bijis pavisam nesen fotosesija ar vai ir Viķa Freiberga. Jā. Es neslēpšu to, ka es satraucos, biju satraukusies, jā, iepriekšējās dienas nemierīgi domāju, kur un kā bildēt, jo man pašai, kā sev kā fotografē, bija vēlme uztaisīt kādu interesantu fotografiju, ne tikai tādu parādus portretu, bet pēdējā brīdī izrādījās, ka bija jāfotografē pie Vairas Vītas Freibergas mājās, dzīvoklī vienā telpā, attiecīgi, tad iespējas izpausties ir samazinātas, bet bija ļoti patīkama šī tikšanās. Man ļoti liela cieņa ir pret Viķu Freibergu. Un attiecīgi, ja man ir liela cieņa pret cilvēku, un tad man ir lielāks satraukums bildēt. Mm. Bet tiklīdz es sāku fotografēt, tad vispārējais pazūd. Tad es... viņa arī teica, tagad tā, pagriezieties tā, jā, vai ne? Jā. Nu nav tādu lielu iespēju izvērsties. Pozes netaisīsim nekādas īpaši specifiskās. Tie portreti ir diezgan klasiski. Tas ierobežotā laika ierobežotā telpā, bet bija viena fotografija ar tādu viltīgu smaidiņu, kas žurnālā netika publicēta, bet man pašai prieks par to viltīgo smaidiņu bildē. Kā ar cilvēkiem ar lielām personībām un īstenībā arī modelēm? Nevienmēr cilvēks atnāks fotosesiju un ir varbūt tam gatavs šodien morāli. Kā tu, kā fotogrāfa, mēdz atvērt cilvēks vai ir kāds stāstiņš, ko tu viņam stāsti, lai viņš atvērtos tev? Tā, stāstiņu un anekdošu man īsti nav. Pie anekdotēm es varētu piestrādāt, bet es arī negribu, lai tas ir tāds, ko es katru reizi darītu, vienu stāstīt vienu to pašu, bet tas ir process, kur es pievēršu tiešām īpašu uzmanību šim cilvēkam, izturos jauku un laipni, lai viņš jūtas brīvi un no... Cilvēks man liekas sajūt, ka no manis nav jābaidās, un tas satraukums attiecībā pret fotogrāfu, man liekas, nav tāds. Mm-hmm. Pirmās 5 minūtes varbūt ir neveiklāks jebkuram. Ja. Gan pašam fotogrāfam visai komandai, kamēr uzstāvs to īsto, ko un kā darīt. Bet pēc tam, kad cilvēks jūt, ka nu, man rūp, kā šis cilvēks izskatās fotogrāfijā, uzticis ar vien vairāk, un es arī mācu parādīt fotoaprātā, kā šī bilde izskatās, viņi redz, ka patīk, nu tad jau dariet ar mani, ko gribat. Vai ir bijis tā kādreiz, ka ir bijis notikusi fotosesija, bet bildes ir galīgi ganām un tas un tā un nav arī izdevies to cilvēku atvērt, vai tu neredz bildēs to, ko tu pati būtu vēlējies ieraudzīt, vai tā ir gadījies? Nu, es teikšu, ka nav tā viss, ka ir galīgi garām. Nu, tā, ka nu, vienmēr es nodrošinos ar tādu materiālu, kas būtu publicējums, kas kaut vai nav... Pats standartiņi, jā? Nu, standartiņi vienmēr vajag, jo tu nekad nevar zināt, kas var notikt. Tiešām var kaut kas notikt, un fotosesija var tikt pārtraukta. Un tad man jābūt bildēm, ko iedot žurnālam. Nu, jānodrošina šis materiāls. Ir veiksmīgāks reizes, varbūt ir... Jo vairāk fotografē, jo vairāk ir pieredze. Jo arī pieredze, bet pieaug iespējamība, ka kaut kas var nesanākt. Jebkuram. Nu tā, ja tu kaut ko maz drusiņu darīs, baidīsies, un tev būsi drošā tajā zonā, tad varbūt vienmēr viss būs labi. Bet jo vairāk darīs, kas zina, var kaut kas būt. Nu, mēs jau zinām, kā arī minēji, ka esi uzdienējies ļoti augst šajā Latvijas fotogrāfu šnitē, ja tā varētu teikt, vai ne? Bet pastāsti, kā tu sāki fotografēt un kāda, vai tas bija tavs jau bērnības sapnis nodarboties ar fotografiju?
tas nebija bērnības sapnis, jo neprātā nenāca, kad varētu fotografēt. Un tas bija laiks, nu, kad nebija digitālā fotografija. Nu, tagad aug jaunā paaudze, kas, var, nu, kas redz, ka nu, fotografs ir ļoti reāla profesija. Es fotografēju bērnībā ar Zenīti, jo man teica fotografē, un tāds klasisks stāsts par to, kā sāk fotografēt. Tie tagad atkal ir mode. Jā, nu ši, jā, tieši tā man stāv divi Zenīti plauktā mazliet aputējuši, bet vajadzētu likt lietā, jo filmiņš šarms ir filmiņš šarms, es gan. Un jā, es bērnībā mazliet fotografēju, bet tas nav doma, ka es būšu fotografi un tā. Bet pateicoties digitālajai ērai, varēju sākt eksperimentēt. Pamēģināt kaut ko vairāk un vairāk, un es sajūtu to kaifu no fotoprocesa. Sāku no, ar to, ka man patīk fotoprocesa. Mm-hmm. Netik ļoti rezultāts. Un kā sāk attīstīties tava karjera no tavas patikšanas? Kā, kāds bija tas posms līdz karjerai, līdz pirmajai bildei žurnālā? es fotografēju sākumā privātas fotosesijas, sievietes, ne tieši cilvēkus. Man ļoti patīk bildēt cilvēkus. Es neesmu īpaši bildējis neko daudz citu. Un... sapratu vienā brīdī, ka varētu nobildēt kādu modeli, un tad es sajūtu, ka modes fotografijā ir tā, tas, kas man vairāk patīk, ka viss var vairāk izpausties un ļaut vaļu fantāzijai. Un tik tapa modes fotografiju fotoizstāde sadarbībā ar dizaineri, un bija stilis, kas pamanīja šīs bildes, un tad man uzaicināja fotografēt pāri žurnāliem. Kas bija tavs pirmais žurnāls un tavs pirmais fotografējumais objekts, subjekts? Pati pirmā bilde bija, apskaties, bija 2010. Gadā, bet tā nebija, tas nebija žurnāla pasūtījums, bet tā bilde bija uz vāka. Pēc tam nākamais, kas bija tāds tiešām vāka foto pasūtīts, tā bija aktrise Ināra Slucka. Mm-hmm. Bet tā no liela, tādām portretu intervijām, kas jābildē, bija Aigars Bikšu žurnālam Pastaiga. Nu jā, tas man bija satraukums, jo bija jādodas foto. Tā ir Pastaiga, lieta. Un tas bija vīrietis. Un man bija, es biju līdz šim bildējis diezgan daudz sieviešu. Un nebija tieši bildējusi vīriešus. Mm-hmm. Un tas bija tā, ko es darīšu ar vīrieti. un kā īsti ir, kāda ir atšķirības starp vīriešu un sieviešu fotografēšanu un visu to procesu? Tā. Vīrieši ir vieglāk. Jā, tā, vīrieši ir mazliet vienkāršāk. Tik daudz. Uzvelc biksi, žaketi un stāvi. Jā, bet tad vairāk, man liekas, jāizdomā ar lielu nozīmi vide. Videi ir vīrietim kādai idejai bildei, ja viņš ir ļoti vienkāršs, tad kaut kam ir vēl jābūt. Bet, jo sieviete bieži vien var bildi iznest kaut ar kaut kādu matu šķipstu noplīvoja vējā, un jau ir skaistums. Jā. Nu, vīrietim reizēm plīvos kāda matu šķipsne, bet tas nebūs. Reizēm būs pliks pauris. Tā. Bet vīriešus vieglāk bildēt, kad es esmu viens pret viens, un tā kā tikai es un vīrietis, jo tad viņam nav jāiespringst, vēl vairāk acu pāris skatās. Mm-hmm. Vai stilists, vai vēl kaut vēl komandu un asistenti, tad vairāk sasaistās. Bet notiek tāds vienkāršs process, mēs kaut kur paiem, pabildējam, un viņam šiet šim vīrietim varbūt, ka nekas nenotiek, baidies, kas tur būs no tām bildēm. Ierauka no tāda vienkārša procesa. Man vienkārši pastaigas to vesels stāsts. Jā, kaut ko pabildējām, ka jā, ka var radīt ļoti labs fotografijas. Pēc tiem stāstiem parunāsim jau pēc dziesmas. Ir pieci. I keep going to the 20 minūtes pēc septiņiem. 20 minūtes pēc septiņiem. Jā, mēs ar Aigu aizkadrā sākām runāt par bildēšanu. Un es teicu, Aiga, tev jānofotografē ātri Kasparam. Un viņš varēs paņemt telefonu un teikt, redzi, man Raigas redz manas bildu telefonā. Bet tu atzinies, ka ar telefoniem uz jūs... Mm-hmm, nevis ar telefoniem uz jūs, bet ar bildēšanu ar telefoniem uz jūs. Jo, jā, tas ir citādāk nekā ar kameru. Un jūtos mazliet neveikli ar telefonu bildējot. Jāiemācās. Vai ne? Sākām ar to, kā tu sāki bildēt, bet ļoti, ļoti bieži iepriekšējā sezonā un arī šobrīd vēl redzam kāzu bildes dažādos sociālos tīklos un portālos, un fotogrāfam ir viena no lielākajām lomām īstenībā arī kāzās, jo kāzu bildes tas ir tāds īpašs notikums, ko visi gaida. Pastāst, kāda tev bija šī vasara? Jā, es fotografēju arī kāzas, bet no šo sezonu jau mazāk, un nākošu sezonu vēl mazliet mazāk. Jo es tomēr vairāk specializējos uz modes un portretu fotografiju, bet kādas man patīk bildēt. Nu, tur ir daudz skaistuma, emociju un, nu,
Bet kāda ir tā sajūta? Tas ir ļoti atbildīgs darbs, vai ne? Kāds iemūžinām? Tā ir tā atbildība, jo nu, tur tie daudz izšķirošie mirkļi neatkārtosies. Tas, tad, vai nu tu nobildē, vai nu nē. Vai, nu, vai nobildēsi arī cik labi. Nu, ar laiku tu tik ļoti liela pieredze, ka nu, tu zini, ka tu nobildēsi, bet nu, katrais gribas arvien labāk tu izdarīt. Un jāmeklē arī izaicinājums, vai ne? Mēs jau zinām, kad ir kaut kāda 15 bilžu šablona, rociņas saliktas, izdarīts tas. Rociņas nelieku. Nē, nē. Nu. Nu, jā, un tad tev tas arī izaicinājums ir kā savādāk atspogļot šīs kādas, vai ne? Jā, jā. Kaut ko arī, nezinu, ka šim katram pārim, nu, tā bilde būs pirmoreiz. Nu, ja pirmoreiz precēs, tad būs tā bilde pirmoreiz. Vai vismaz ar to cilvēku? Nu, es ar to cilvēku, jā, jo nu, man jānobildē tā, tās pat tās lietas, tā, tās detaļas, kas katrā skāzās. Tā kā varbūt tā doma, nu, jau kuro reizi ir redzenes bildē vai ko. Bet, nu, katrais pameklēt kaut ko jaunu sev. Pārsteipašais. Kāpēc tu izvēlies vairāk iet tā kā modas virzienā vai tās kāzas un šādu pasākumu bildēšanu tā kā traucē tevi profesionāli attīstībai tieši modas fotogrāfijā, portretu fotogrāfijā? Noteikti netraucē, jo kāzu fotogrāfija ir ļoti palīdzējusi man attīstīties kā fotogrāfē, jo kāzu dienā ir visdažādākie gaismas apstākļi, dažādākās situācijas cilvēki, temps, viss iespējamais rīsnībā tajā skāzu dienā, ko fotogrāfs var saskarties. Jo atbildē gan detaļas portrets, plašāk sainavas reportāžas. Kā tiks eksāmenis, visam, jā, ko tu māki. Tieši tā. Tas man ir ļoti palīdzējis. Bet tas ir ļoti, ļoti liels fizisks darbs un nu, ar laiku es meklēju to, kas varbūt sevi neizdzīt visos darbos, atrast to, kas visu visvairāk patīk un nu, saglabāt kaut ko no kāzu bildēšanas, bet, nu vairāk koncentrēties tādam sirds darbam. Jā, jā, nu, lai nav pārslodze. Nu, mm-hmm. Lai var saglabāt radošumu, var fiziskos spēkus sabalansēt ar atpūtu. Kā ir ar videm? Arī tagad noejot tev pretī Latvijas Radio mājā, tu sēdēji un arī nāci un teici, ka es esmu pirmo reizi Latvijas Radio mājā un skatījies, ho, te varētu bildēt kādas skaistas sienas. Vai tu pa dzīvi arī tā pārvietojies, skatoties uz gaismām, uz videm un visu tvert caur tādu fotogrāfu aci? Jā, tagad, diemžēl, jā. Pirms es tik aktīvi bildēju, tā īsti nedarīju. Nu, reizēm kaut kas ieraudzīju. Nē, nu nevar atslāpt, acis nekad neguļ. Nu tā, nu reizēm varbūt izdodās, tā kā nogurums liels, bet tā es laiku vēroju. Bet varbūt tu esi, varbūt tu vēl jau vairāk kā jebkurš nefotogrāfs cilvēks pamana detaļas, lietas un skaistumu, varbūt, ko mēs nemanām šeit ar katru dienu nākot uz rādio. Jā, nu, ko tu ienākot šajā studijā, nu tev ir iedvesma, ko tu pirmo šeit nofotografētu, vai kādu stūrītu, vai kādu cilvēku, nu es tā kā vairāk uz sevi to velku, bet nu, kā ir? Es jūs izvestu kāpņu telpā, kur skaisti gaiša zilā siena, un tur krita skaista gaisma no loga, tur es jūs aizvestu nobildēt. Un tev ir bijušas tādas situācijas, nu klausoties tavā stāstījumā, ka tu ieraugi kaut kādu nu, cilvēku, un tu saki, paga, stāvi, es tevi bildēšu. Šādi varētu būt tā situācija, ka saka, ja man būtu fotoaparāts, es tevi šeit nobildētu, es tik skaisti, es to tā nobildētu. Bet tu nenesā visu laiku līdzi. Fotoaparāts ir diezgan smags, es bildēju gandrīz katru dienu, tad tajos brīžos, kad man nav jābildē, es viņu atstāju mājās. Un droši vien, ka tu, ka bildē, tev jau nav tikai fotoaparāts, tev ir vesela armija. Man armija ir neliela, bet tā patās ir, ko nest līdzi. Nu, neesmu ar lielu furgonu, bet nu, kompakti, bet tāpat. Runājot par fotogrāfiju, arī tu fotografējies un pozē un atsūti arī mums skaistu bildi, mūsu banerītīm un arī tavā profilā redzams daudz tavas skaistas bildes. Vai tu kā fotogrāfi tagad vairāk zini un redzi, kā tu gribi sevi redzēt bildē, kā tu gribi, lai tevi nofotografē? Vai tev ir viegli atrast fotogrāfu, kas tevi var nofotografēt? Tā speciāli es jau tā īsti nebildējos. Nu, neizskatījās netīšām. Nē, tā bilde ir no ceļojuma, jo man ir labi draugi fotogrāfi, un mēs kopā pavadām laiku, un attiecīgi, ja ir līdz fotoaparāts īpaši ceļojumā, nu, ja ir kāda, man ir vienreiz lietojumais fotoaparāts līdz ceļojumās lielākoties. Tas gan ir interesanti. Jā, jo viņš neko nesvar. Un ir tikai daži kadri. Un tad es nobildēju dažus īpašos. Labākos, jā. Bet reiz es apzināti devos uz fotosesiju, jo es vēlējos saprast, kā jūtas cilvēks pie nepazīstama fotogrāfa. Es izvēlējos fotogrāfu, kurš es cerēju, ka viņš mani nepazīs, kur dzīvē es arī nepazinu. Es viņu zināju pēc darbiem. Un kuru? Es devos
pie Druvja Haritonova, viņam bija akcija, un es, nu tā, tas bija ļoti spontāni, bet es vēlēs piedzīvot šo procesu, kā tas ir. Un kā bija? Saprat daudz lietas, ko un kā cilvēks jūtās. Kā labāk strādāt, man, jā, man palīdzēja pašai, kā iejusties portretēmā cilvēku kādā. Par to, kā tu iedvesmojies, parunāsim pēc iedvesmojušām līves ziņām. Un vēl pirms tam dziesmā. Šis ir pieci. Pieci portrets trešdienās no 7 līdz 8 5 brauc laikā. Kristīne, turpina sarunāties. Šovakar portretējamā fotogrāfa Aigu Rēdmani. Jāsāk ar to, ka Edgars Zviedrāns mums Twitterī raksta, ka es kā kurzemnieks visu laiku biju domājis, ka Aiga Rēdmani uzvārdu izrunā ar plato ē, bet redz pieci brauc visu laiku saka ar šauru. Nu tad Aiga kliedē šaubas un neskaidrību par tavu uzvārdu lūdzu. Oi, šis mans laimes brīdis visiem pateik, ka es esmu visā Latvijā tagad. Jā, man... es esmu Rēdmani ar šauro ē. Jā, jo tas nav latviešu valodas vārds. Pēc latviešu valodas likumiem jāsanāktu latājs, jo seko aburts pēc tam, bet tas ir vācu valodas uzvārds. Tas ir šo. Tu jūs iemācīsies pilnīgi visu likumu, lai varētu izskaidrot savu uzvārdu. Ar to saskāros tikai pārsvarā Rīgā. Nu, es nāku pat no Kandavas. Es pat esmu kurzemniece. Un visi vienmēr bija teikuši Rēdmani. Bet tad pēkšņi vienā brīdī es kļuvu par Rēdmani cilvēkiem. Redz, rīdzinieki mēģināja pataisīt pa savam. Runāju par fotogrāfiju, ir vēl daudz, ko es vēlos uzzināt, un vienotām lietām ir, es saprotu, žurnāli zvana tev, tu zvani viņiem, tad jūs veidojat šīs fotosesijas, strādā ar dizaineriem, bet pastāsti, vai tev pašai galvā ir kāda vīzija, kāda fotosesija vai kāds stāsts, no kura tu vēlētos izvedot izstādi? Tās izstādes tāds mazliet sāpīgs jautājums, jo tas, tas tiešām ir liels tad projekts. Tā. Man sanāk ļoti regulāri daudz strādāt tie žurnāliem pārsvarā, un tas es esmu jau tādā ritmā iekšā, kad mans domas vairāk dzīvo pie portretējumiem cilvēkiem. Attiecīgi izstādē būtu jābūt savam projektam, savai šai vīzijai, un tam vajag laiku. Nu, katrā ideja, nu, var idejas atnākt tā pēkšņi. Bet vai tev ir bijis tā? Nu, man bija šī viena izstāde, pēc tās man bija tā sevi, ka labu laicīni negribas. Tā, bet... Kāpēc tā? Tāpēc, ka tas, tā nav tikai fotogrāfija radīšana, tā ir viss izstādes radīšana, telpas, pat viss atkāšana, teiks, viss menedžments, viss izdarīja, viss menedžmentu. Nebija viegli, bet nu, tas bija sadarbībā dizaineri, nu, šī izstāde bija arī Londonā, tad Londonas pusi viņi ļoti daudz izdarīja. Bet jaunai izstādē jāsaņemās. Nu, es, īstenībā ar tām izstādēm tā mazliet jocīgi, tā kā daudzi uzskata, tas ir galvenais mērķis fotogrāfam. Nu, varbūt, katram jau savs. Nu, kaut kā daudzi vaicā, man arī radi šeit pavaicā, nu, kad, nu, ko tu darīsi kā fotogrāfa, būs tev izstāde. Nu, tas tā kā, nu, es neesmu tik ļoti sādi visāžu redzēt, mērķiem. Kas ir tas, ko tu pat vēlies nofotogrāfēt un parādīt, pastāstīt cilvēkiem, ko tu redzi ar tām savām acīm, varbūt tāpēc šis jautājums. Jā, ne, nu, man ir labi tas, ka es lielākoties fotografēju to, ko es vēlos fotografēt. Man interesē šie cilvēki, visi. Tas nav tā, ka es esmu pretrunā ar sevi, un tur es ielieku lielu daļu no sevis pašas, no savām idejām, jo īpaši modas bildēs, nu, ne tādās, kas parāda varbūt tādā kataloga stilā, kas tieši jāvalk mugurā, bet kur vairāk stāstu var izveidot un parādīt sajūtas, un nav tik vai žurnāli ļauj tev izveidot šo stāstu, vai tā, ka viņi grib, lai tas notiek mežā, vai tev ir tāds brīvs doma lidojums, un tu var izdomāt, kur kas atradīsies, kāda atribūta ir vajadzīga, vai tev ir šīs opcijas ikdienā strādājot? Tas atkarīgs no žurnāla koncepcijas. Tas ir saprotams, ja žurnālam vajag tiešām parādīt uzskatāmi drēbes, nu, tad, nu, es saprotu, kāpēc to vajag tā darīt, bet nu, Latvijā nu, nav tik, Latvija nav modas industrijas zeme, kur nav, nu, nav tik daudz modas žurnālu, un viņi ļoti maz. Bet pāri žurnāli ir tādi, kur var arī izvērsties. Bet tam vajag laiku, tas ir komandas darbs. Tur visiem jāsanāk kopā, jāizdomā, jo viena pati jau es to neizdarīšu. Pastāsts par darbu latviešu dizaineriem aizkadrā sākām runāt par Zibu un viņu fantastiskajām fotosesijām. O jā, ar Zibu ļoti labi sanāk sadarboties. Rītdien taps jauna fotosesija. Varbūt jau noslēpums, nezinu. Bet, rudens tā kā vai ziemas jau tendences tiks fotografētas? Pašu kolekciju tad es nekomentēšu, bet jā, bet būs skaisti, jo Zibi ir unikāli ar savu tiešām noslīpēto komandas darbu.
un kur katrs komandas dalībnieks ir ar savu uzdevumu, ko viņš lieliski paveic, un viņi ļoti laicīgi visu sagatavo. Mm-hmm. Jo bieži vien fotosesijas top, nu tā, gandrīz pēdējā brīdī, kur, nu tad... Nedaudz kaotiski, jā. Kur jāizdomā, kur bildēsim, un varbūt sat... labi šitien lai iet, jā. Nē, nu tā, nē, gribas vienmēr vai labi, nav tā nekad, ai, labi te, nu tā, vienmēr gribas, lai bilde ir izdevusies, man nav, nu tā, haltūra sajūta nav, bet... Atbildība ir liela, ja uz tavām bildēm, pēc tam skatās daudz cilvēki, tūkstoši cilvēki. Man liekas, visi vaino beigās fotogrāfi kaut kas, varbūt kaut kāda cita iemesla, kāpēc tā bilde ir tāda. Nu, tu ne, nu, īstenībā nevar nemaz zināt to aizskatu, ja tu neesi tajā iekšā. Bet ar dizaineriem ļoti labi, viņi ļoti atvērti, un es vairāk specializējos uz stila bildēm dizaineriem, nevis tā kā studijā tāds katalogs, bet veidojam šīs tas sajūtas, parādam, jo nu, tāds bildes arī vajadzīgs. Stāsta, tas, jā. Tas, nu, pārdošanai vajag, protams, saprotu, vajag parādīt katru vīlīti, kā izskatās, bet tas stāsts un sajūta arī ļoti labi pārdot produktu. Tieši tā. Kā ir ar, vēl ar personībām, kuras tev ir izdevies fotografēt un kas ir palikušas atmiņā? Tā, mēs arī aizkadrā minējām, ka viena no šīm personībām ir Vestards Šimkus, un bija ļoti tāda pacilājoša sajūta pēc fotosesijas ar viņu. Arī Ieva Iltnere. Un tie ir tie cilvēki, nu, kuriem es iepriekš, nu, tā, nu, sekojas viņu profesionālajai darbībā. Arī tavs bildes Reizī Kalniņa bija vienkārši vienreizējis. Jā, kā notikums arī Reizīs bildēšanas ļoti gaidīja. Un ir tādi cilvēki, pie kuriem tā pirms tam domāts, nu, vai, nu, ka pienāks tā diena, kad es bildēšu to vai to cilvēku, un tad pienāk tā diena. Un arī ar Vairviču Freiberu pienāca tā diena. Arī stāstīja, ka aizkadrā stāstīja, ka tev ir reizēm bail no šiem cilvēkiem, jo var sagrūt tavas ilūzijas par to, cik šis cilvēks ir lielisks, un tad ir bail, ka viņš atnāks un... Jā, būs nelabs vai būs savādāks, un tu nevarēsi vairs viņu tā mīlēt. Jā, no tā ir mazliet bail, jo nu, nevajag šim cilvēkam neko tā diži darīt, bet kaut tā, tā, vien, tā attieksme pret fotosesijas komandu ļoti daudz parāda. Ja pret mani nu, izturās nejaukt, tad man nu, jā, sabrūk. Tu nogriez galvu bildi. Nē, nu, man es tāpat uztaisīšu skaistu bildi. Nu, tāpat, nu... nu Pats pieminēji komandu, kas ir tava komanda, kas ir pats svarīgākais tev? Tev ir tavs stilists, ar kur tu esi ieradus strādāt, vai stilistu komanda, vai tie ir cilvēki, ar kuriem tikdienā katru dienu strādā, vai tie tomēr ir mainās? Tie mainās, tie ir vairāk cilvēki, ar kuriem ļoti patīk strādāt. Ir, man mīļa stilista ir Aija Udentiņa, ar viņu vajadzētu uztaisīt kādu modas projektu, tagad pēdējā laikā nav sanācis, bet katram žurnālam ir savi stilisti, ar visiem man ļoti patīk strādāt. Un, nevar jau teikt tagad savādāk. Nē, bet man tiešām patīk strādāt. Nu, man visu laiku ir tas, ka līdz šim es cenšos ņemt tās bildēšanas visu, lai ir tā, ka man gribas to darīt. Ja es daru, es iepriekš strādāju citus darbus, un es tagad daru to, kas man patīk, un es ļoti turos pie tā, ka nu, nu, kaut kā... Nevis bet, vai naudas dēļ, vai kam kaut ko darīt. Jā, bet vairs arī nevar iedomāties. Tā ir liela laime katru dienu strādāt un darīt to, kas tev vislabāk patīk, vai ne? Jā, tas man prieks no tā katru dienu, jā. Slodze liela, protams, mīnus visādi arī atrodās, bet tas prieks tiešām neizmērojams. Paklausīsimies arī kādu priecīgu dziesmu, varbūt Kasparīņš mums uzliks. Jā. Fall Out Boy, lai skan! Pieci! Centuries and Fallout Boy. Pieci brauc un portrets trešdienā. Kristīna, no... Esam nedaudz iepazinuši Aigu labāk, nevien viņas bildes, bet arī dzirdējuši viņas balss, jo fotogrāfa balss jau nescik bieži nenākas dzirdēt. Un arī pašu fotogrāfu redzēt arī ir... Redzēt un aptaustīt, un viskaut kaut ko, ko mēs tas atdarījām aizskadrā. Kārtīgi apšamdījām Aigu. Izšamdījām, bet ne jau par to mums vēl ir pēdējā sādaļa atlikos, un tā būs tāda humorīgāka, un tā skatīsimies, kāda ir tava tā reakcija, un kas nāk no tevis pirmais ārā. Sāksim ar turbo jautājumiem, tie būs pieci jautājumus, kuriem tev būs neapdomājoties jāatbild. Pirmais turbo jautājums – 5 LV sauklis. Uj, uj, uj. Nav tāds. Nē, bet sākas ar U. Uzgriez un ir. Skaļāk. Nē. Uzgriez un ir. Pieraksni. Vienkārši uzgriez un ir. Ā, skaļāk. Var arī skaļāk. Uzgriez un ir skaļāk. Arī taisnība, arī taisnība, nav malvārds. Kafija vai ūdens? Kafija ar pienu un cukuru. Nu, rekām. Polarīts vai iPhone? Normāls fotoaparāts. Tā neviens, ne otrs skaidrs. Muta ir, zobu nav. Kas Kāpēc? Ir? Ā, man mīkļām. Kāpēc?
Bez zobis. Krāsns. Nu, vai tad latviešu tauts mīkls tiešām aigi. Nu, palasi kaut ko. Kādā krāsā ir rudens? Krāšņas. Oranžs, sarkans, zeltens. Krāsēns, jā, visādā ziņā. Pāriem pie prognozēm. 5 prognozes. Tātad Aiga Rēdmana prognozē. Kad no koka nokritīs pēdējā lapa? Ezītim paliks skumji, nezinu. Bet te bija jāprognozē. Kad, kad? Kad tas notiks? Novembra. Kurā novembrī? Ceturtdienā. Novembra ceturtdienā, bet kurā no mēram? Tur 20. novembris. Gaut, pagadu, ir diezgan precīzi ceturtdienā. Man ļoti precīzi, vienkārši ir jāzina, lai mēs zinām. Labi, es atceļu ceturtdienu, bet piešķiru 17. novembri. 17. novembris, diena pirms Latvijas jā, svētkiem. Tātad, kad modē nāks kļošas prognoze? Ļoti tūlīt jau šajā sezonā. Jau tu zini, super. Cik ilgi Kaspars dzīvo savā dzīvoklī bez karstā ūdens? Prognozējam. Nu, novēlu, lai tas ūdens jau ir šovakar, bet, nu, varētu būt parīt. O, cik Rīgas precīzi. Siltums, tā kā teica, ka būs šot sestdien, vai sveiti? Nu, rekā, diezgan precīzi. Piektā, ne, ceturtā prognoze. Vai Ginta Lapiņa uzvarēs tiesas sprāvā pret modeļa aģentūru? Jā. Pareizi. Pareizi. Kad tiks atklāta tava izstāde? Prognozē, tas varbūt arī, tu var teikt, datumu pēc 10 gadiem. Man jāsauc datums? Tev jāsaka laiks. Nu, jā, piemēram, pavasarī pēc. Tik, tik. Tas varētu būt rudens. Ceturtdiena. Jā, mīļākā diena ceturtdiena. Rudens, ceturtdiena, labi. Rudens pēc 2 gadiem. 2 gadi. Labi, labi, to mēs Kaspar ierakstam kalendārā, ja mums būs jāiet skatīties. Tātad tagad tev jāredz no sevojām. Pabeidz teikumu. Ja tu nevari pasmieties, tad... Vajag paklusēt. Lai spētu lidot? Jāpamācās lidot. Es atzīstos? Un tagad ir blackouts. Man bail. No saskiem. Jā, vēl no saskiem. Ar sarkanām actiņām. Un piektais teikums, kas jāpabeidz, man skaistākā bērnības atmiņa. Ar sunīšiem kaut ko kopā darīt. Tev bija sunīts, kad bija maza? Visu laiku ir sunīši. Visu laiku ir sunīši. Aigi, saka tev lielu, lielu paldies, ka atradi laiku savā aizņemtajā grafikā. Atnāk pie mums arī uz pieci brauc un mēs esam tevi noportretējuši. Un liekam foldrīti iekšā un rīt visi klausītāji, kas nedzirdēja interviju pilnā garumā ar fotogrāfu Aigi Rēdmanu, to varēs atrast mūsu YouTube kanālā. Jā, nu arī no mums ar Kristīnu tas šodien ir viss. Kristīna ir labi tikusi ar savu portretēšanu. Esam, kopīgi esam bijuši no 5 šeit kopā ar jums. Arī rītdien mēs tādā pašā veidā un līdzīgi turpināsim. Rīt gan būs no 7 līdz 8 sporta raidījums. Būzāji. Edgars Buļs būs te, būs arī noteikti mierīgā dziesma Miers un Mauriņš. Un kas tik tur vēl? Un atkal jau domājiet šovakar. Kur varoņu dienas darbu un dienas nedarbu jūs vēlētos noskaidrot? Rīt pēc 5 un iedosim arī par to vienu ielūgumu uz vienu skaistu pasākumu. Paldies, Aigi, un ar labvakar. Paldies ar labvakar. Jums. Ar labvakar. Tu klausies 5 LV.